Amatniecība man ir atklājums, pārēja no hobija darīšanā. Cilvēks kaut ko dara, viņš pats tā kā iet dziļāk tajā visā. Iznāk, ka tā amatniecība ir arī atklājumi. Un, protams, eksperimenti, tāpēc, ka ir kaut kādas tehnoloģijas, kur nav jāizgudro velosipēds, kur tas, kas ir, tas ir ļoti pareizs, un viņš jāizmanto, bet vienmēr ir kādas nianses, kuras tu pats dari. Nevaru rādīt skaistu manikīru, ja? Jo nereti ir saplaisājušas tādas grubuļainas, ja, ja strādā ar linu vai ar vilnu. Nu tā, tā kā tā man ir sirdslieta, man tā ir patikšana to darīt. Visa šī milzīgā daudzveidība, jo nu, tur jau var mūžu mūžus ņemties un aust kaut vai iziet visas dažādās auduma tehnikas un visu kaut ko. Nu, tas ir milzīgs arī radošais darbs. Gan arī strādājot ar tā kā it kā nu, tajā tradīcijā, kas mums ir raksturīgais, ja, gan arī nodarboties ar jaunradi. Nu, tas ir neizsmeļoši. Nu jau viss tiek robotizēts, padomājiet, kur tad paliek viss, tas viss aizmirstībā paliks, taču nē. Nedrīkstam mēs to atstāt. Amatnieks ir mākslinieks, jo ja viņš nebūtu mākslinieks, tad viņš radīja tikai to sēriju veida produktus, kas ir visiem un kas nav īpaši nekam personīgi. Nu, tu, kad pieeji tam procesam, tev neviens tevi nevar traucēt, tu izslēdz visus savus ierīces, tu vienkārši nododies šim procesam. Un, tas ir tas mākslinieciskais noteikti.